Здорово. Thank you.
No. Uz priekšu un uz augšu. Vovo! Kas esmu sauram? Un kur ir es? Sasējāmies, kad būs, kad bija Eiropā, kad bija balansā, kad būs. Citāreiz ir tā pārspiešanas, ka tad noņem tā saitas, tā vēl tur. Jā. Vispār viss saspiešanas, pa vienu reizi, kad visu. Tā kā tu žūtu. Viņš kaut ko pirksu bieži priekšā. Visties.
Mm.